4. martā pārsteidz bišķiņ sniedziņš, bet ir arī patīkams cenas. Nu re, cik te mums te ir? 95 €, dīzels €63. Bez visām atlaidēm, šobrīd cenas ir, kā es filmēju tieši pagājušajā gadā, februārī, dažas dienas pirms kara sākuma. Un ar ģimenes pluskārti ir vispār 1,597, tā kā dīzels ir patīkam nokarties.